Nu un tā, dārgie draugi, esam pavasarī, esam pie bērnu sulām un esmu satīts savu vienu no izcilākajiem un, kā saka, harizmātiskākajiem draugiem Ikaru Keišu, kurš man mēģinās iebarot tējas, kuras sastāv no viņa, kā saka, importētās labās apsaratējas un kur ūdens vietā mēs pievienosim bērzu sos. Tā, nežēlojot. Jo. Bet tagad, ne, tagad nedaudz vairāk izskaidro. Tu to tēju iebēr tā, it kā mēs vārītu tos čefīrs. Čefīrs ir cietumīgi dzēriens. Nē, mēs nevaram čefīrs, mēs divi tā dzersim, mēs kopā divi tā tevi izdzersim. Bet tas ir daudz diezgan. Jā, bet mēs izdzersim pusotru litru sulas. Sulas. Pusotru litru tējas. Tā, tas ir atvasināts rituāls no ķīniešu tējas rituāla, latviskais atvasinājums. Nē, viņš ir principā ķīniešu tējas rituāls, bet tikai es viņu esmu apgreidojis tā, kā man tas dara. Ja mēs sākam garu runāt un aizmirstam to kanniņu un noturam pa ilgu. Šitas ir tā kā indirūkts, bet tā jauda jau ir aizgājusi prom. Mēs vairs viņu noķert nevaram no tās tējas. Patreiz mēs dzeram sudraba tēju. Golden Bat saucās. Viena no manām mīļākām. Jā, un tā ir tēja, kas tā kā arī tu pagāniem ir, jo tās pumpuriņas no tādiem krūmiem salasa un tikai izkaltē ēnā. Necit, vairāk neko. Tā, tur nav procesi kā tāda vispār. Ja es, teiksim, liešu krūzīties pataisno, tad pirmais būs vājāks, otrais būs stingrāks tas uzlējums. Šī gadījumā ir tā, ka es tā visu redzi. Tagad turpināt degunu. Viņš kaut ko var darīt. Un tā. Ir tā, ka tas kārnīs dažreiz ir mazāks, un šis ir lielāks. Teiksim, trīs reizes saplēju savās, un tad dala. Ja tiksim, septiņi cilvēki zetēji. Tā kā mēs esam jānesam divi, izņemot jaunos čaļus. Viņa pēc tam mēs iedosim pabaldīt. Ķīnieši dod visai divām rokām. Jā. Apmēram, un tā kā Japāņi arī. Un ja tu paņemsi vienu roku, viņu važājuši. Nu, pagaidīt. Klausies, es neesmu ķīnājis, es normālā mežā. Dzeram nepieklājīgi, un tad ir garšīgi. Nu, nē. Nē, nē, es pārsteigts. Tiešām garšīgi. Super. Tad baigi vieglā garša. Jā, bet cik viņš ir patiesībā, cik tur proporcionāli tējas un cik tur bērs sulas? Cik liela aktivitāte? Kad? Tas? Nu jā, jā, cik viņš ir atsakotās. Tas ir tas stāsts, par ko es tev stāstu, par to zobenciņas meistaru. Ka tas ir čūņiks. Jā. Tas ir tikai čūņiks. Arī tējas, teiks, sakarā to, ka es to tējas dzēris. Jā. Es tagad ieliešu tev vēlreiz te, lai nebūtu tik karsta. Zaļai tējai kādā temperatūrā? Nu, apmēram 75 grādi. 75 grādi. Okay. Nu tā kā, nu uz acis skatos, okay? Ņemot vairāk, ka diezgan vēss ir un nav šausmīgs silts. Es tā kā viņu vajadzētu istabā vajadzētu palaistīt turp un apakaļ. Nu, tiek šitā tā te darīt istabā, jā. Nu, tagad es leju atkal virsū. Un tagad, cik ilgi es te turu? Atkal uz čūņiku. Atkal uz čūņiku. Un, attiecīgi, patiesībā viss tas process ir nepārtraukts. Un, ja es ilgi dzeru tēju, tā garša ir savādāk. Teiksim, lielākas pauzes. Jā. Ja es dzeru ātrākā režīmā, arī garša mainās. A, kāpēc tu šauklā to bērnu sulu tādā gadījumā? Bērsulām? Jā. Nu, man liekas, ka, teiksim, bērsulas ir baigi labā. Dāves lieta. Vērtīga lieta, jā. Un tad, nu, kādēļ uz viņām nedzert tēju? Mēs turpinām dzert trešais uzlējums. Cik uzlējums aptuveni var lietot? Nu, kamēr tu jūti, ka ir jaudieša tējā. Nav tāda dogma. Tāpēc, ja mēs iebēram vairāk tēju jā. Un turam īsāku laiku, un temperatūra nav tik augsta, tas nozīmē, ka būs vairāk uzlējumu. Nu, tāda jauda sagrabāsies ilgāk. Nu tā, mēs esam pakāpeniski pietuvojušies tam, ka mēs varam vilkt kaut kādu rezumē. Mēs varam tagad liet, kā es saku, pataisno. Pataisno. Jo temperatūra jau ir tā kā pasēdusies. Ārā ir plus 7 grādi, nav šausmīgas, tāpēc mums ir Jāni ir babai halāti atvest no tā Taškentas. Es domāju, ka Ikar, nu, pie šīs notas, kā saka, tu varētu dot kādu latvisku pagānisku atziņu mums, lai mēs varētu skaidri un gaiši zināt, ko tad vajag darīt latviešiem. Aprīļa mēnesī pēc lieldienām, kas būtu jādara? Es domāju, ka vajadzētu katram latvietim aprīļa mēneša laikā aizbraukt uz mežu un pabaudīt šo klusumu un pastaigāties un pabļaustīties un izdarīties. Tāpēc, ka meži tomēr ir, tā ir mūsu, nu kā, patiesībā no kurienes mēs esam celušies, tur mēs atgūstam spēkus. Tā kā, jebkurā vietā jaunieši jums depresuha vai kaut kas tāds, valiet uz mežu.